nav vecāki, kuri nav kļūdījušies audzināšanas tajā procesā. Visi vecāki kļūdās. Bērnam uzticības personas ir kas? Tie ir vecāki. Ja no bērna vienkārši atpērkās, lai viņš pēc iespējas faktiski mazāk, viņš ir pēc iespējas mazāk pie vecākiem, tie vecāki viņu nogrūž kādam citam. Puikam paveicās ar to, ka treneris ir, kas par viņu rūpējās, kas uzņem rūpali, bet tas ir kaut kas savādāks. Tas nav tēvs. Tas nav tēvs piemērs. Es mācījos Ogres muzikas skolā, arī tādi varianti ir redzēti, ka čalītis nāk ar savu trompetīti un tie skolotāji ir lielāko prieku, tāpēc, ka tas skolotājs viņam ir tēva vietā. Ļoti daudz tādu aizvietotāju. Paldies Dievam, ka tādi ir. Viņi dara tiešām ļoti labu darbu. Bet neaizmirsīsim, ka tas pamats, tas ir vecāku pienākums. Mēs redzam to ieraugam tad, kad ir pa vēlu. Tas ir pats trakākais. Tas, kad jau tam bērnam ir psiholoģija iedragāta. Te jau vēl var kaut ko labot. Un tas ir labi, ka, protams, ka tas vecāks, ka ierauga. Jā, sorry, es kļūdījos. Kas ir, protams, ļoti liels tas mūsdienu vīriešiem, jo tā jau iedragā tā pašcieņa. Jau. Mūsdienu vīrieši vēl asāk to izjūt. Un viņš ir nepieņems, ka viņš ir kļūdījies. Tas ir normāli, lai aug bērns, lai aug dēls, spēcīgs. Viņam nevajag, viņš atnāk mājās, noglaud galvu, viss pietiek un nepietiek. Bērnam vajag vairāk. Tas ir vēl nākamais ir tas, ka tie mūsdienu vīrieši, kas ir vēl palikuši tie heteroseksuāļi, ja, viņi baidās par to, ka izrādīs par daudz. Es esmu vienkārši dzirdējis no dzīves. Viņi baidās par to, ka, ja tu izrādīsi par daudz mīlestību, viņš var izaugt par geju. Un tas ir, protams, nākamais temats. Bet jā, diemžēl tas ir. Un ir vīriešiem jāsaprot, ka nē, ka arī tam puikam vajag no tēva to mīlestību. Viņu vajag saņemt, viņu vajag sabučot, viņu vajag samīļot. Tas ir vajadzīgs, tas ir nepieciešams.